Lasījums no Jāņa evaņģēlija 20. nodaļas. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi, baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja: miers ar jums! To sacīs viņš rādīja tiem savas rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja: miers jums! Kā Tēvs mani ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. To teicis viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja: saņemiet Svēto Garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti. Kam paturēsiet, tiem paliks. Tie ir Svēto rakstu vārdi. Jēzus augšām celšanos saskaņā ar evaņģēliju liecībām neviens cilvēks ar savām acīm netika redzējis. Tas bija tāds notikums, kas norisinājās, šķiet nevienam tur tūmā klāt nēsot. Un līdz ar to tas, ko mēs sastopam jaunajā derībā un vēlāk kristīgajā ticībā, kā lieldienu vēsti, ir patiesībā stāsts nevis par kādām noslēpumainām norisēm, kuras droši vien mēs tā īsti ar savu prātu nemaz nevaram aptvert. Bet lieldienu vēsts ir vēsts par to, ko nozīmē šis pārsteidzošais atklājums un pieredze, ka Jēzus, kuru pasauli bija atstūmus un piesitus krustā, ir dzīvs un mūsu vidū. Un tas nozīmē, ka augšām celšanās vēstī ir divas ļoti svarīgas daļas, kuras es gribētu šovakar ar jums līdzdalīt. Jo no vienas puses tas ir stāsts par Dieva taisnību un Dieva spriedumu. Tā vismaz atkal jaunās derības teksti par to runā. Jēzus augšām celšanās nozīmē, cik ļoti atšķirīgi Dievs vērtē mūsu dzīves un šo pasauli, salīdzinājumā ar to, kā mēs par to spriežam. Augšām celšanās nozīmē, ka pasaules spriedumi Dieva priekšā parasti nedarbojas, kur cilvēki atrod dažādus iemeslus, lai Jēzu nodotu nāvei, apsūdzētu, notiesātu. Tur Dievs izvēlas viņu darīt mūžīgu dzīvi un iecelt par kungu pār visām lietām. Es gribu jums sacīt, ka lieldienu rīts nāk kā tāda visupirms visnotaļ dzīva apsūdzība šīs pasaules gudrībai, taisnībai, mūsu spriedumiem, mūsu priekšstatiem. Izrādās, viss var būt pavisam citādi, nekā mums liekas. Un šķiet, ka tieši par to visvairāk bija pārsteigti vismaz daži no Kristus mācekļiem. Patiesi, šis krustā sistais un visu atstumtais, viņu Dievs uzmodinājis. Ko tad tas pasaka par mums un par šo pasauli? Tātad lieldienas ir vēsts par to, kas ir patiesība. Bet no otras puses, augšām celšanās ir arī vēsts par piedošanu. Un šo aspektu ir ļoti svarīgi paturēt prātā un uzsvērt, jo citādi lielākā daļa no lieldienu prieka un spēka mums tiek ievirzīta vienā nepareizā virzienā vai varbūt pat pazaudēt. Proti, kā mēs to nu pat dzirdējām, pēc savas augšām celšanās Jēzus uzmeklē savus mācekļus. Un viņa pirmie vārdi viņa mācekļiem ir: miers jums.
Un sapratīsim, ka tas nav tikai tāds ikdienišs sveiciens, ar kuru tālaik pasaulē sveicina draugus pēc neilga šķiršanās. Šis miers jums vai miers ar jums, ko Jēzus šajā īsajā evaņģēlī fragmentā divas reizes atkārto, nozīmē šo piedošanu attiecībā uz visu, ko mācekļi ir darījuši vai gluži otrādi nav darījuši iepriekšējos laikos un dienās. Jūs iedomājieties, cik tas ir savādi. Cilvēks, kuru mācekļi ir nodevuši nāvē, cilvēks, kurš ir izcietis uz lielākās mokas un izgājis cauri ellei, šī vārda īstajā nozīmē, viņš ir tas, kas mierina savu mācekļu izbiedētās sirdis, kas tur paslēpušies no visas pasaules un dieva aizslēgtām durvīm, mēģina aptvert, ko nozīmē sievu atnestā vēsts, ka Jēzus ir dzīvs. Cilvēks, kuru viņi ir nolieguši, ir dzīvs un meklē viņus. Sapratīsim, tā vienmēr ir šī dabiskā sajūta, ka varbūt ir pienācis norēķina laiks. Varbūt tāpēc Jēzus nāk un mums nāksies dārgi samaksāt par visu, ko mēs esam pieļāvuši. Un tomēr nē. Un tomēr tieši tāpēc arī Jēzus saka, miers ar jums. Tie ir vārdi, kas atver piedošanas un žēlastības traumas. Bez šī aspekta mēs varētu viegli pārprast notiekošo un tiešām iedomāties, ka augšām celtais ir atgriezies dzīvē, apveltīts tagad ar īpašiem papildus spēkiem un īpašībām un varenību, lai beidzot satriektu pīšļos savus ienaidniekus un pāri darītājus, lai beidzot viņiem parādītu, kurš te ir kungs. Mums cilvēkiem tas vienmēr ir liels kārdinājums. Tad, kad mums ir izdevies izturēt, tad mēs dodam pretī. Augšām celšanās vēsti var pārvērst par tādu triumfālu sevis paaugstināšanu pār citādi domājošiem. Ā, jūs gribējāt mums darīt ļaunu, bet mēs svinam uzvaru. Un Jēzus nāk ieviest kārtību. Un tāpēc mums ir svarīgi šīs abas lietas turēt kopā. Jā, lieldienas ir Dieva tiesas brīdis. Patiesība un taisnība tiek celtas godā. Jēzus nepaliek nāvē par zīmi tam, ko Dievs patiesībā domā par viņu un arī par mums visiem. Un tomēr šī Dieva tiesa nav iznīcinoša. Kādiem aplami ticošiem vai kļūdainiem cilvēkiem, kādi patiesību sakot esam mēs visi? Dievs spriež savu tiesu, bet vienlaiks tas ir piedošanas pasludinājums tiem, kas pret viņu ir grēkojuši. Un tieši tāpēc mēs varam lasīt, ka augšām celtais kungs, tad, kad viņš pirmo reizi satiek visus savus mācekļus, viņiem tūdaļ dod pirmo un galveno uzdevumu. Saņemiet svēto garu, viņš saka, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti, kam paturēsiet, tiem paliks. Un, protams, arī šos vārdus mēs varam uztvert kā tādu mācekļu varenības zīmi, kā iespēju uzmesties tagad par pasaules tiesnešiem un izlemt cilvēku likteņus ne tikai šajā, bet arī nākamajā pasaulē, šķirot, kam tad piedot grēkus un kam nē. Nu, tā ir viena liela autoritāte, vai ne? Vai to Jēzus grib teikt? Ja tomēr drīzāk ko citu. Viņš grib sacīt vienu lietu. Tagad, kad jūs esat piedzīvojuši, uz savas ādas piedzīvojuši, cik ļoti dziļš, spēcīgs var būt grēks un ļaunums. Ziniet, kādreiz cilvēki domā, grēks tas nozīmē izdarīt kaut ko nepareizi. Nu tā, kādus pārkāpumus. Jēzus nāve parāda, kas patiesībā ir ļaunums. Ļaunums nozīmē,
ka mēs esam spējīgi viens otru ienīst līdz nāvē, paši nesaprastami, kāpēc. Un tagad, kad jūs esat to piedzīvojuši, kad jūs esat krituši, ja tā drīkst sacīt, tik tālu, ka pašu dzīvības kungu esat nodevuši, nolieguši un pret viņu visi grēkojuši. Un tomēr viņš jums to ir piedevis. Viņš jums to nepārmet. Kad jūs esat piedzīvojuši šo Dieva žēlastības neaptveramo lielumu un dziļumu, tad šo garu, šo vēsti nesiet tālāk ikvienam cilvēkam. Un atceraties lielo gudrību, lielo atbildību. Ja mēs grēkus piedodam un ļaunumu izlīdzinam, tas tiek dziedināts. Bet ja mēs to paturam, ja pagātni paliek neatrisināta, tā turpina iet mums līdzi un mūs iznīcināt. Jēzus saka, es jums dodu iespēju piedot citiem tā, kā arī jums ir ticis piedots. Sējiet šo piedošanu visur, kur vien jūs varat. Apzinieties, ka tas, kas netiks piedots, tas, kas netiks izlīdzināts tagad un šeit, draud tāds palikt uz mūžīgiem laikiem. Un redzēt, tad man liekas, ka mēs te varam kaut ko ļoti praktisku mācīties no šī notikuma. Mēs sakam, lieldienas ir augšām celšanās laiks. Mēs kādreiz sakam, tas attiecās ne tikai uz Jēzu, tas attiecas arī uz mūsu dzīvi. Un tā tiešām ir liela patiesība. Lieldienas mūs aicina piedzīvot augšām celšanos. Un praksē viena no atbildēm, kā to izdarīt, būtu īstenot to, ko mēs šeit redzam, notiekam. Mācīties atzīt savā dzīvē patiesību un vienlaikus sniegt piedošanu. Vienlaikus šīs divas lietas. Ir cilvēki, kuri ir gatavi piedot, bet tas ir uz patiesības atzīšanas rēķina. Un tad tā nav īsti piedošana, bet izlikšanās, ka nekas nav noticis. Ir tādi cilvēki, kuri ir gatavi cīnīties par patiesību un taisnību līdz galam, bet nav gatavi piedot neko. Neviens, ne otrs ceļš uz jaunu sākumu neved. Tikai šīs abas lietas kopā iesāk jaunu dzīvi, vai vismaz jaunu dzīves posmu. Jo, ja mēs skaidrojam šo stāstu mazliet simboliski un attiecinam to uz savu dzīvi, mēs varam šeit redzēt kaut ko ļoti pazīstam, vai ne? Kā tas ir, ka mūsu dzīvē notiek ļaunas lietas, nu tādas, kas mūs ievaino līdz sirds dziļumiem, kas varbūt kaut ko nokauj mūsos, un kuras mēs parasti vispirms paslēpjam zem smagiem akmeņiem, prom no acīm, noliekam nost, mēs nespējam tām skatīties virsū. Un mēs domājam, ka tās ir beigušās. Un tomēr mēs nesam sevī spēcīgas emocijas. Un šādas lietas, dažāda veida ļaunuma pieredze, viņa jau pati no sevis neizzūd. Un tad cilvēks dzīvo, un viņa dzīvē uzkrājas aizvien vairāk šādas lietas, par kurām es cenšos nedomāt, kuras es cenšos izgrūst no savas dzīves, un tas prasa vien lielāku spēku, lai es to visu noturētu tajā kapā, lai tas neceltos augšā, lai tas mani netraucētu, jo man ir baila ar to sastapties. Es nezinu, ko tas nozīmē. Un kad tas kādreiz neizdodas, tad tas viss uzsprākst, radot bieži vien jaunu postu. Bet Jēzus mūs iemāca ne tikai mūžīgās dzīvības noslēpumu, bet arī šīs mūsu dzīves noslēpumu. Un viņš saka, ja tu gribi augšām celties, ja tu gribi piedzīvot jaunu pavasari, jaunu rītausmu, tev ir jāizdara divas lietas. Tev ir jāatzīst savi zaudējumi vai tas, ko tu esi darījis citiem.
Tev ir tas jānosauc vārdā, neturi to kaut kur prom zem akmeņiem. Ļauj tam piecelties. Beidz izlikties, ka viss ir kārtībā. Beidz to vienkārši noklusēt sev un citiem. Ļauj tam nostāties savā un cilvēku priekšā. Un tas atbild šai Dieva tiesas daļai, jo cenšoties apspiest savas emocijas, ko mums sagādā mūsu dzīves aplamības un pārestības, mūsu un citu cilvēku kļūdes, mēs esam līdzīgi šiem mācekļiem, kuri pēc tam, kad viņi ir piedzīvojuši šīs dramatiskās lietas, ko viņi dara, viņi sapulcējas aiz slēgtām durvīm. Cilvēks, kurš baidās redzēt patiesību, jo tā ir pārāk grūta, viņam tā liekas. Viņš norobežojas no pasaules. Viņš kļūst aizvien depresīvāks, aizvien nomāktāks. Viņš noslēdz sevi, viņš ieliens savā alā un aizslēdz durvis. Bet augšām celšanās mūs aicina iedrošināties lietas saukt īstajos vārdos. Dievs nevis noklusē to, kas notiek lielajā piekdienā. Viņš nevis to paslēp, viņš saka, nevis būs jau labi. Viņš noliek Jēzu visiem priekšā un pirmā brīdī tas liekas, kas nu būs. Un Dievs saka, tas, kas tur notika, bija vislielākā iespējamā aplamība, kāda vien ir iespējama. Tās bija netaisnas un nepelnītas ciešanas. Tas nebija pareizi. Tas nebija pareizi. Mūsu dzīvē ciešana avots var būt gan mūsu, gan citu cilvēku grēki. Un abi ir jāmācās skaidri nosaukt vārdā. Jēzus nostājas mācekļu priekšā. Viņa klātbūtne pēkšņi atkal visu paceļ augšā. Patiesību nevar apklusināt un nevajag apklusināt. Patiesība agri vai vēl nostāsies mūsu priekšā. Tā liks mums ar sevi sastapties. Bet kas ir tas lielais, tas īpašais? Ka tā vietā, lai tas kļūtu par naida un atriebības mirkli, Jēzus nostājas mācekļu priekšā ar šiem vārdiem – miers ar jums. Piedošana nav lēta lieta. Piedošana nāk ļoti grūti, tāpēc, ka tā ir patiesais un īstais upuris. Ja tu paciet, lai pēc tam atdarītu, tas ir vieglāk nekā paciest un piedot. Bet kas ir tas svarīgais, piedošana, tāda īsta piedošana sev un citam, ir iespējams tikai tad, kad tu vispirms esi ieraudzījis to, kas ir nodarīts. Un tad, kad tu esi to ieraudzījis, tev tiek dota cerība un iespēja to palaist vaļā. Jā, tā daram mēs visi. Mēs noliedzam patiesību, mēs to sitam krustā. Mēs piedzīvojam to, ka mēs tā daram, mēs piedzīvojam, ka citi dara mums pāri, un mūsu reakcija ir noslēgties no šīs pasaules. Bet ja mēs atzīstam patiesību un nevis izsprākstam no saviem ierakumiem, lai tagad kā nāves eņģeļi rūktuma pilni mestos visu atriept, gan vainīgajiem, gan nevainīgajiem, bet mēs ļaujam tam pacelties savā apziņā, lai vienlaiks to palaistu vaļā. Mēs esam mācījušies vislielāko gudrību, jo tas ir, ko Jēzus mums rāda. Viņš saka patiesību un reizē piedod. Viņš liecina par to, kas ir taisnība, bet viņš nekļūs ļauns. Un tikai tā viņš pavelk svītru visam notikušajam
un iedod vienu jaunu sākumu visiem saviem mācekļiem. Un arī to mēs esam aicināti mācīties. Tai skaitā arī klusuma, lūkšanas un meditācijas ceļā. Jo meditācijas lielākā māksla ir tā, ka mēs ļaujam lietām būt tādām, kādas viņas ir. Tas pirmais un grūtākais ir atteikties no tā, ka mēs neļaujam lietām būt tādām, kādas viņas ir, un tūdeļ gribam tās apspiest, un tūdeļ gribam tās veidot. Ļoti daudzi cilvēki tā arī nemaz nepazīst sevi un to, kas viņos notiek. Ir grūti, ir pirmā brīdī biedējoši pamanīt to, kas manī notiek. Tā apklust un pēkšņi sadzirdēt lietas un sajust lietas. Un pēkšņi pārsteigumā konstatēt, ka pašā dziļākajā lūkšanas brīdī tavā priekšā nostājās notikums ar 10 un 20 gadu senu pagātni. Kurš tur ir gulējis un rūpīgi gaidījis to brīdi, lai beidzot varētu tikt sadzirdēts. Un tad, ko tu dari? Vai tu cīnies ar to? Vai tu meties labot? Vai pārmācīt? Ja tu ļauj tam būt un mācies piedot, mācies atlaist, mācies iet uz priekšu. Un redziet, man liekas, ka tieši tas ir, ko mēs esam aicināti šajā lieldienu laikā īpaši darīt un praktizēt. Ja reiz pat tāda lieta, kā Kristus nāve, varēja tikt piedota un atrisināta. Ja pat to mācekļi varēja izturēt un saņemt piedošanu, tad mūsu dzīvē nav nekā, ko mēs Dievu priekšā nevarētu piedzīvot kā žēlastības apņemt un piedot. Izrunāties ar sen neizkustinātām un kapos ieliktām lietām, novelt akmeņus, celt gaismā patiesību, izbīties līdz nāvei, bet tūdaļ atcerēties par piedošanu. To visu pie sevis piedzīvot nozīmē, ka tevī rodas jauna pasaule. Beidzot pagātni paliek pagātnē, un beidzot tu vari ieraudzīt to, kas ar tevi ir tagad, ko Dievs patiešām ar tevi dara šobrīd. Jo, mīļie, mēs nedzīvojam visbiežāk tieši tāpēc, ka kādas no šīm senajām lietām mums liekas pārāk bailīgas, lai mēs tās piedotu sev un citiem. Bet augšām celšanās mums grib iedot drosmi. Nav tādas lietas, ko mēs nevarētu atrisināt. Vajadzīga vien šī kombinācija – drosme un ticība. Drosme atzīt un nosaukt vārdā lietas un ticība tam, ka Dievs mums dod pietiekami daudz spēka, lai mēs varētu izturēt un lai mēs varētu atļauties būt bagāti un dāsni tajā, ko mēs saucam par žēlastību un piedošanu.